trīs ir pieci. Pilnīgs vakars turpinās, un pirmdienā pie mums viesos, kā jau katrā pirmdienā, ierodās kāds cilvēks, kurš atnes sev līdz piecas kompozīcijas, kuras mēs ar lielāko prieku noskaidrojam, kāpēc šajā brīdī ir iemīļots šim te konkrētiem cilvēkam, un šajā reizē pie mums viesos Kristīna Luiza Avotiņa. Labvakar, Kristīna! Labvakar! Mēs varam turpināt tikai ar Kristīnu vai Luiza labāk? Kā? Labāk Luiza! Luiza! Šovakar! Laiet, Luiza, laiet! Tu esi mākslinieci. Gleznotāji. Lūk, un ar to mēs varam sākt. Pastāst mums lūdzu, mākslinieks ir liels vārds pilnīgi visam, bet tālāk jau tās kategorijas aiziet sīkāk, un gleznotājs tomēr... Tā tāda specifikācija manas profesijas. Tu neesi dziedātāji, vai ne? Īsti nē. Ja tu būtu dziedātāji, tad tagad tavs vokālais pedagogs uz tevi ļoti kliekt uz skaļā balsi. Kāpēc tev nav balss? Balss ir, bet ļoti īpaši. Visu laiku šitādi? Jā. Wow! Šis pārsteigts. Es domāju, ka tu esi saukstējusies noķērus. Nē, es parasti visu kaut ko joko, vai es dziedu dušā, vai visu kaut ko, bet šoreiz bez jokiem. Ok, sarunāts. Labs ir, Luiza. Runājot par mākslas darbiem, es esmu vērojis tavus darbus, un tie ir super koši. Kāpēc tu esi izvēlējies to super košo ceļu? Nu, tas tā ļoti dabiski ir sanācis pats no sevis. Un no sevis jau neaizbēgs. Tas nebija tāds apzināts lēmums būt košai. Tā tas vienkārši sākās. Un izrādījās, ka tas patīk ne tikai man, bet arī citiem. Akurāt patiesība. Tu esi teikusi šādus vārdus, audekls ir mana deju grīda. Jā, un tā tas ir vēl aizvien, lai gan tā ir diezgan tāda jau sena informācija, bet jā, un teiksim arī mūzika man ir ļoti tuva. Vienmēr skan manā studijā, kad es gleznoju, un arī dziesmas, kuras mēs šokar klausīsimies, ir cieši saistītas ar manu darbu, un to, kas man iedvesmo, ir svarīgs. Kādas ir tavas mīļākās kustības, ja jau? Kustības? Kustības ir tavas deju grīdas. Jā, ja mēs esam noskaidrojuši, ka audeklis tā ir. Ar labo roku droši turēt otu un nezaudēt līdzsvaru. Un tad viss, tu esi kādreiz nokritusi glaznojot? Zaudēs līdzsvaru. Tu nē. Ceru, ka arī tas nenotiks. Bet iedomājies tiem lielizmēru darbiem, kur māksliniekam jāzīmē? Es to varu iedomāties, jo šobrīd man ir ļoti skaists projekts. Es apgleznoju sienas Latvijas universitātes jaunajai ēkai. Tas tur Pārdaugavā? Jā. Un augstākā siena bija 8 metri, un tur bija stālažas, un man ir bail no augstuma, bet es to pārvarēju un nenokritu nereizi. Klau, vai tajā brīdī, kad tu nodarbojies ar tādu veidu glaznošanu, tas neatsauc studiju gadus prātā, kad mācīju par super slavenajiem itāļu glaznotājiem? Nu, tas tā nejauši, jā, es tā brīžiem sajūtos ļoti īpaši, kas ar mani ir noticis, ka man ir tāda iespēja un gods. Nu, redz kā, bet runājot par mūziku, tu mums esi ieminējusies arī par mūziku. Es redzu piecas dziesmas, kuras tu esi izvēlējusies šokar, no plaša spektra. Ļoti plaša, jā, man jau liekas, ka ne, bet... Ir. Mums šķiet, ka jā. Jā, nu paldies. Ir dikti labi. Kāpēc šīs te kompozīcijas? Par visām kopā varbūt ir kāds konkrēts stāsts, un tad jau par katru atsevišķi arī noteikti. Tās viss ir par manu dzīvi un manām sajūtām un manu ikdienu un svētkiem. Un patiesībā viņas visas man asociējās ar kaut kādu dzīves posmu un notikumu. Pieņemsim melanholiskais valsts, man asociējās ar Latvijas dabu un laukiem. To mēs klausīsimies pēc mazu brītiņu. Nu redz. Tad tu dar pat priekšā mums Kristis Melančeks un So Good To Me. Tā ir tā pirmā dziesma. Kāpēc šī te ir iekļūst tavā playlistē? Tā man ir ļoti mīļa jau vairākus gadus. Es viņu bieži klausos studijā, man ir tāds niķis. Man patīk kā dziesmas, viņu var klausīties 20 reizes pēc kārtas. Var tā kārtīgi uzsēsties? Jā, nu es tā mēdzu. Šogad es aprecējos pirms diviem mēnešiem, un šī dziesma skanēja arī manās kāsās. Mēs forši dejojām kopā ar manu vīru un draugiem. Redz, šis ir patīkamākais, kā iesākt. Jā, ļoti personīgi un tā. Ļoti labi, ļoti labi. Ja nu mēs tagad daudz klausītāji, kas kādreiz dzirdējuši šo dziesmu vēlreiz, viņai asociēsies tieši ar tavu stāstu. Nu, es domāju, katram jau ir tas savs stāsts, bet es domāju, ka ir ļoti daudzi, kuriem šī dziesma ir tuva. Nu, lūk, lai iet. Kristis Melančeks un So Good To Me. Pirmā dziesma, vēl 4 mums priekšā. 8:36 minūtes, labu vakar. Joprojām šeit, Magnus Sēriņš ar Carmen Stefano un pie mums viesos. Un viesis. Mums viesos. Kā mēs šokar sarunājam uz Luizu, mēs tev turpināsim uzrunāt. Paldies. Ar vārdu Luiza, jā. Kristīna Luiza Avotiņa. Ja kāds vēl nav iedomājies apskatīties internetā, ko raksts par Kristīnu Luizu Avotiņu, tad tagad ir īstais brīdis to izdarīt. Mēs atradām arī to mājaslapu. Paldies. Vai tu vari mums pastāstīt sīkāk par taviem darbiem? Kā radušies ir konkrētie nosaukumi katrai darbu sērijai? Lielākoties
tie ir darbi, kas ir tapuši kaut kādu ceļojumu iespaidā, sākot jau no studiju laikiem Mākslas akadēmijā. Man patīk viņus iegrupēt tādās, tiešām, tādās kolekcijās, jo ir kaut kāda dzīves posmi, kas dod konkrētu impulsu. Un viens no šādiem bija mans pirmais ceļojums uz Bali, Indonēzijā, kas man iedeva ticību krāsām, jo es ieraudzīju, ka dabā viss ir vēl košāks nekā manās bildēs. Un tas man bija tāds grūdienis forši priekš manas pašas, jo līdz šim varbūt man kāds teica, ka es pārāk košu un tādas krāsas izdomāju, un viņa tādu nav, bet viņas ir un viņas ir vēl košākas. Tā kā, un ir bijis man studiju posms Barcelonā, pēc kur arī ir tapuža darbu sērija, ceļams uz Lāpa zemi, kas bija pilnīgs pretstats, Balī un Parīze, kas man ir mīļa no skolas laikiem, jūs mācījos Franču licejā kādreiz. Mīlestības Franciju ir, kā teikt, iebarot ar mātes pienu, kad drīz. Tāpēc arī muzikāli izvēle arī par otro skaņdarbu runājot, Nikolas Džārs no Francijas. Dziesmas nosaukumu es atstāvšu tavā ziņā. Jo man būtu jāsaka atvainojot par manu franču valodu. Tas ir vispār spāņu valodā, tas dziesmas nozīmē. Vēl labāk. Es spēju uz dienvidiem tik trak vēl, tik tālu es vēl nāstītis. Bet runājot par taviem darbiem, es tieši šobrīd skatos uz darbu sērijas Ziemeļzvaigzne pašu pirmo bildi. Jā, un tā ir tāda, jo man jāsaka tāda sena sērija. 2012. Gads. Jā, 3 gadi, kas tu to vēl atvars atceros. Šeit var redzēt, kā tu esi spiltu pataisījusi ziemu, kas daudziem šķiet pilnīgi super palāks gadu laiks. Nu, ja tu nokļūsti pie polārā loka, tad tu ieraugi būtībā mūžīgu saulrietu vai saulēktu, un tur nav tādas izteiktas gaismas, līdz ar to baltais ir vai ne rozā vai oranžs vai gaišs zils, un tur tas viss tā bija, nekas nav izdomāts. Un tas man pārsteidza, kad var būt tik tumšs agri no rīta, un pa dienu nemaz tādas īstas saules gaismas nav. Pastāst par saviem sapņiem, vai tev sapņi arī ir tikpat spilgti? Noteikti. Es sapņoju pa dienu, pa nakti es guļu. Es tad izmantoju iespēju kārtīgi atpūsties. Jā. Šī ir viena no labākajām atbildēm par sapņiem kādiem, kad ir dzirdēts. Paldies. Luiza, pastāsti par to, kā glaznošana trenē galvu, tā ir, nu mēs esam lietu arī uzrakuši. Prātu? Nu, prātu, jā. Atmiņu? Visu nu, smadzeņu darbību arī. Nu, es ļoti ceru, ka tā tas ir. Vai tas jau ir jūtams? Grūti spriest. Vēl ir diezgan neesmu sasniegus ļoti cieniem vecumu. Par šito mums tad tā skaidrs, ka mēs tiksimies vēl kādreiz dzīvē. Noskaidrosim, kā būs, kas būs noticis. Nē, viss ir kārtībā, glezniecība ļoti pozitīvi ietekmē veselību un miers esot liels, vai ne? Jā, un arī nemiers reizē. Agresivitāte var kaut kādā mērā izlausties ārā? Nē, es nemēdzu būt ļoti agresīva. Glaznojot arī ne? Nē. Ok, tas arī noskaidrots cilvēkiem, kuriem gribas. Varbūt nevajag nemaz ar jogu nodarboties, var glaznot, vai jā, ne? Jā, es pilnībā piekrītu, bet galvenais katram atrast to savu profesiju un tā nopietni pie viņas piestrādāt. Vai glaznot var jebkurš cilvēks? Es domāju, ka jebkurš var jebko, ja viņš to dara no agres bērnības, jaunības un tā kā mērķiecīgi iet uz to. Galvenais ir zināt, ko tu vēlies. Vai ir kādi īpaši priekšnosacījumi, kas būtu jāievēro? Disciplīna. Tas ir atslēgas vārds uz visu. Jā, jebkurā profesijā. Tu, ar to, ko tu gribi teikt, tad jebkurš varētu zīmēt? Noteikti, un jebkurš arī varētu vadīt lidmašīnu. Iziet aviācijas kursus. Un dažādas testus. Bet ir taču talants. Talants arī ir faktors, kur protams, vajadzētu apsvērt. Talants ir ļoti maza daļa no panākumiem. Viss pamatā ir treniņš kā sportā. Kā ir? Ja tu ierinājies par sportu, šādi jautājumi es nevienam nekad dzīvē neesmu uzdevis saistībā ar glezniecību un glaznotājiem, kurus mazu sauviņas pazīst un nevienam nekad neko neesmu prasījis tamlīdzīgi. Tu būsi pirmā. Nu? Vai glezniecībā ir olimpiskās spēles vai kaut kas tāds, kur sacenšās glezniecībā cilvēki savā starpā, vai tomēr tā pilnībā nav? Grūti atbildāms jautājums. Man patīk, ja tā būtu. Tas piedot tādu azartu, bet patiesībā mākslinieks jau vispirms viņš paņem jāpārspēj pašam sevi. Viņš ir tas vislielākais sāncensis sev, teiksim tā. Jā, es ar to pati tā sajūtu, nu, ka man ir jāpārspēj sevi tādu, kāds bija pirms gada. Tas ir tas vislielākais cīņas spars. Tās ir tās olimpiskās spēles katru dienu. Pašam ar sevi. Jā. Kā tu sev atalgo? Kā es sev atalgoju? Ar uzgleznotu bildi.
ar, fina, ar to, ka darbs ir pabeigts un tas tev dar prieku. Man ļoti patīk tas, ko es daru un, un ļoti, kā lai saka, ir tik daudz nerealizētu ideju, ka es priecājos par katru gleznu, kas ir uzgleznot. Un tad, kad viņi ir gatavi, tad var doties tālāk. Ar mūziku, visticamāk, mūzika arī ir fonā. Jā, jā, un ja tu ierunājies par to džāru, tad šis skaņdarbs arī ir viens no tiem, kas tiek drillēts uz riņķi un ir forši pie viņa gleznoti. Pasaka lūdzu dziesmas nosaukumu. Mimuher. Mimuher, Luka. Re, kur arī būs? Nikolas Džars. Tūdēļ pat jums visiem šeit pilnīgā vakarā dziesma numur 2 no 5. No re, kā Nikolas Džars. Franču. Elektroniskās mūzikas ģenijs, Franču elektroniskās mūzikas pamatlicējs, elektroniskās mūzikas pamatlicējs. Milzīgs prieks arī raksts kāds klausītājs Raivo par tavām izvēlētajām kompozīcijām jau līdz šim. Paldies, prieks, ka arī kādām ausim citām tas ir tīka. Esat uz vienu viļņu, tas ir super, super patīkami arī to noskaidrot. Dažādi stereotipi ir par dažādiem cilvēkiem, piemēram, par hip-hop māksliniekiem saka, viņiem ir milzīgs biks un viņi tur runā īsti nelīdz galam saprotamā valodā. Baltā meiteņa stereotips Amerikas Savienotajās valstīs tāds ir, ka viņas iepērkās kafejnīcās, kur pasūt tur trīskāršo latte mokačīno ar tur karmeļu sīrupu, joga un kas tik tur vēl neliet, viss pēc solīšiem. Skrējie no rītiem. Jā. Ugi. Jā, ziemā un vasarā. Un tad ir DJ, un DJiem arī viss kaut kādi stereotipi par rokām un tā. Kā ir ar māksliniekiem, kā ir ar glaznotājiem tieši, vai par glaznotājiem ir stereotipi? Ai, ļoti daudz, un patiesībā viņi ir tik garlaicīgi, un man jau ir apnicis par viņiem runāt un stāstīt, ka es tādu neesmu. Nu, kas ir biežākais, kas tu neesi, bet ko cilvēki domā, ka esi? Mākslinieks noteikti gleznotājs guļ līdz vieniem dienā. Tā nav. Nē, bet tas, kā es saku, man šķiet, mēs esam katrs dažādi, un tas nevienmēr ir saistāms ar profesiju. Tad arī... Man šķiet, tie laiki ir beigušies. Tu absolūtā bohēma. Jā, bohēma valda visur citur arī ļoti plaši, manuprāt. Labi. Un tas ir atkarīgs no katra personīgās personības un dzīves uzskatiem, sajūtām. Kā tev šķiet, vai ir kas tāds, kas ir saglabājies no pirmās dienas, kad cilvēks sāka glāznot līdz pat mūsdienām, līdz pat pēdējiem brīdim, līdz pat šai sekundē? Nu, patiesībā nekas jau diži nav mainījies. Cilvēks to izdara ar savu roku. Un tā ideja viņam atnāk galvā. Protams, ir uzlabojusies tehnoloģijas, krāsas, otas, instrumenti, ar ko tu vari izteikt savu ideju. Bet pats pamatprincips jau ir vēl aizvien tas pats. Tad ir lielāks iespējas tehniski izpausties, parādīt to, kas tev ir galvā, ko tu vēlies. Tad tas nozīmē, ka varētu būt radies vēl kāds jauns glaznošanas veids, kāda jauna tehnika? Nu, noteikti, jā, protams. Kādas ir tavs mīļākās glaznošanas tehnikas? Man ir tāds ļoti personīgs rokraksts, ko es esmu atradusi autora tehnika, strādāju ar kauču kotām. Kā tas ir? Tas ir atsprīgs. Tā ir tāda, nu jā, kā atsprīgs gumijas otiņas. Arī strādā. Dzēšgumijas kaut kas līdzīgs? Nu, gandrīz. Līdz ar to man tā tehnika prasa ļoti ātri strādāt, lai krāsa nenožūtu tik strauji. Un tas arī nosaka to manu mīlestību pret darbu, jo tā bilde ir jāpabeidz, es nevaru gaidīt nedēļu. Teiksim tā, kad ir iesākts kaut kāds viens stūrītis. Kā ir? Cik ilgi to, pamēram, aptuveni? Tā filozofiski izteikšos, ka lai uzgleznotu pēdējo gleznu, bija nepieciešams viss iepriekšējās. Tā tas ir. Ļoti labi. Šajā video materiālā, ko jūs varēsiet skatīties pēc šīs intervijas sociālajā vietnē YouTube, patiniet īstās sekundes, kur Luīze saka ļoti svarīgas lietas, kuras mēs visi kopā varam iemācīties. Pirms brīžu vienu bija baigi labāk. Es apmēram... Šo var analoģiski izmantot dažādās dzīves situācijās, vai ne? Ko tieši? Tev pēdējo izteikumu. Pēdējā glasnē bija vajadzīgs viss iepriekšējās. Nu, jā, bet tas jau ir atkal attiecināms uz jebkuru profesiju, jo tava meistarība aug. Es pieņemsim arī tagad jūtu, cik ļoti man ir devis universitātes projekts. Manai rokai tad, kas mājās gleznoja, pilnīgi daudz lielāka brīvība. Un liekas, ka varbūt kaut kādā brīdī, nu, tas limits jau ir sasniegts, nu, ja es foršu māku zīmēt, izrādās nekā, tu vari vēl foršāk. Un tā tikai uz priekšu. Jā, kā visiem. Emīls Dārziņš gan jau arī tā domāja. Noteikti, viņš baigais ģēnijs. Melanholiskais valses vien no kompozīcijām, kur tu esi izvēlējies šajā vakarā mums parādīt, kāpēc šī dziesma ir iekļuvusi starp tavu top 5? Jo tā man saistās ar Latviju, ar Latvijas dabu, laukiem. Kas man arī ir ļoti svarīgi, un arī ar manu ģimeni.
Un tas tāds, man liekas, tāds Latvijas fundaments, šis skaņdarbs. Nu ko, man šeit, ka komentāri ir liek, tagad ir jāklausās. Emīls Dārziņš un Melanholiskais valsts. Luīzi, šodien būtu tev vārda diena, es tev teiktu daudz laimes, bet es tev vēlos apsveikt citu sakarā. Jo Beātai arī patīk ļoti tavu mūziku. Atzinīgi vārdu tavā virzienā par tevis izvēlētajām kompozīcijām. Arī pilnīgam vakaram patīk. Viss tieši tā kā tam ir jābūt labākajās tradīcijās. Ļoti jauki, man prieks. Runājot par labākajām tradīcijām, vai tev ir bijusi personāla izstāde, kas tiek ieturēta labākajās tradīcijās? Visas. Pastāsti mums par labākajām tradīcijām tieši personāla izstādēm. Kam ir jābūt izstādē? Labai mākslē. Labi, tas ir no mākslinieku puses, bet ja tu pieeji tam cilvēkam klāt, kurš organizē to visu, kā tev šķiet, ko viņš redz tajā visā? Kurš organizē to visu? Jā, organizētājiem. Viņam ir jāizdara viss pārējais, jo mākslinieks jau ir no sevis ielicis visu. Tos darbus, ko cilvēki nāk vērot. Jā. Tu esi redzējusi, kā strādā tie otri daļi mākslas pasaulē? Vai tu tomēr neesi vērojusi un pievērsus uzmanību? Tas ir iespējams, to ir iespējams redzēt fragmentāri. Man nav bijusi tāda iespēja pavadīt ar galeristu kopā 3 nedēļas, kur laikā norisinās, teiksim, man izstāde. Bet es tikai varu aptuveni nojaust, nu tā kā kāda ir tā puse, un ir jābūt ļoti labai saspēlē. Lai viņš saprastu pilnībā visu, ko tu spēji? Jā, lai viņš arī novērtētu to mākslinieku ieguldījumu, jo lai uztaisītu vienu izstādi, teiksim, gleznu ciklu, ir nepieciešams aptuveni pusgads no, es varu runāt tikai par sevi, pusgads no manas dzīves, līdz ar to es ieguldu savu laiku, enerģiju, domas, materiālus, līdzekļus. Un tajā brīdī, kad es atdodu šo gleznu kolekciju, es ļoti vēlos, lai viņi tiek novērtēti. Vai tu atceries savu pirmo personālu izstādi? Jā, ļoti labi. Vai tu vari mums pastāstīt, kad tā bija? Kas tas bija tieši pirms 10 gadiem, tā kā šis ir tāds jubilejas gads. Man bija 21 gads. Un 2005. gadā? Jā. Kurā vietā tas notika? Galerijā Pedants, kad Kasparam Zariņam, manam glezniecības pasniedzējam, bija vēl veikals un galerija Vecrīgā. Tagad Pedants atrodas Rēņu bulvārī. Nav vairs galerijas telpas, bet ir materiālu veikals māksliniekiem un iespēja iet pamācīties gleznošanu pie Kaspara. Un Kaspars bija mans pasniedzējs mākslas akadēmijā. Viņš ļoti novērtēja mans vasaras darbus. Nu, akadēmijā, teiksim, mācies par gleznotāju, vasarā tev nav brīvlaiks. Plenēri, to sauc. Nu jā, plenērs, un tu viņu vari vai nu praksē, vai tu vari noformēt kā individuālo praksi. Braukt, pieņemsim, savām laukumājām gleznot, kā toreiz izdarījies. Un tad septembrī viņš apskatījās darbus un ieteica man uztaisīt personālistā. Es Kasparam teicu, ka tā nav laba doma, jo man ir tikai 21 gads, un manuprāt, ka tāda iespēja ir jānopelna. Bet viņš kaut kā man spēja pārliecināt, ka tomēr vajag to darīt. Un tas es esmu vēl aizvieniem ļoti pateicīgi par šo mirkli, jo izstāde bija veiksmīga, tika pārdotas visas gleznas, palika tikai viena. Un es tajā mirklī noticēju sev un tam, kad gleznotājs tā ir profesija, nevis hobijs, ar ko nodarboties brīvajā laikā. Vai tu vari pastāstīt, kāda ir tā sajūta pašās beigās, kad tu zini, ka tavu izstādi ir izdevusies? Laimīgi, tu esi vienkārši, tu jūties vajadzīgs un ka tas darbs nav bijis veltīgs un kad tev cilvēks pasaka, ka bildi mājās pie sienas viņu dienu ir padarījis labāku, nu kas vēl var labāks būt? Vai tu vari pastāstīt, kas notika ar to vienu glaznu, kas netika nopirkt? Viņa stāv man mājās un es viņu sargāju kā tādu atgādinājumu. Kad mana izvēle kļūt par gleznotāju 15 gadu vecumā nebija nepareiza. Vai tu vari pastāstīt par citiem darbiem? Kā tev šķiet, kur ir tālākā vieta pasaulē, kur kāds no taviem darbiem varētu būt aizceļojis? Tālākā, manuprāt, kad ir Austrālija. No Latvijas, jā, okay. Tas ir tur apakšā. Tur apakšā tas ir tālu. Tas ir ļoti tālu. Pamatīgs gabaliņš. Jā. Pamatīgs gabaliņš. Vai zini cilvēks, kas iegādājās to, vai tas tomēr tev vairs? Jā, ir daļa cilvēks, kuras zinu, un daļa cilvēks, kur man nav šāda informācija. Bet, protams, ir interesanti uzzināt, pie kā tā bilde nonāk. Un tā, manuprāt, ir Latvijas lielā, teiksim, lielais pluss, kad mēs esam tik mazi, un tu vari satikt to cilvēku. Jo, ja man būtu droši vien jāpērk māksla, man patiktu satikt to radītāju un saprast, kāpēc viņš ar viņu radīs to darbu tādu nesavādāku. Vai par saviem darbiem to arī varētu par katru pastāstīt tieši, kāpēc tieši noteikti, tā ir? Noteikti, jā. Vai... Nu, ir kaut kādi, protams, ir darbi, kuros ir lielāks, varbūt mans personīgais stāsts iekšā, un kas man ir bijuši kā kaut kāds pagrieziena punkts. Tie ir profesionāli, kur es esmu spējis izdarīt kaut ko mazliet savādāk. Tur tas stāsts ir daudz lielāks, jo ir tas profesionālais izaicinājums, vismaz manī konkrēti visu laiku. Es
spēt uzgleznot ūdeni tādu, lai putnu citādā lidojumā un kaut kā. Vai taviem darbiem ir kāds īpašs kopsaucējs? Kopšas krāsas, tas ir tas, ko visi redz. Tas ir tā ļoti triviāli, manuprāt, tā ļoti novienkāršot. Un tās spilgtās krāsas, tās man tik ļoti maz negribētos akcentēt. Man liekas, viņas pašas par sevi. Bet kopsaucējs, man gribās ticēt, ka es vēl aizvien spēju gleznot mīlestību pret dzīvi. Kā es jaunības tādā maksimālismā ļoti domāju. Un es kaut kā cenšos pie tā turēties ļoti, ļoti daudz skaista mūsu pasaulē. Bet es negribu to pārspīlēt un kļūt hiperpozitīvi. Absolūti tā tas nav, bet es cenšos gleznot to, kas ir skaists. Tu minēji pirms brīža, ka visu laiku tavā studijā skan mūzika. Jā, lielākoties. Farels Viljams tad jau arī pie tevis jāatrodas ciemos uzdziedāt. Jāatrodas ciemos ar pilnā skaļumā. Man arī patika viņa tās senās dziesmas. Un... No apvienības Nerd? Jā. Man bija vairāk arī citi varianti no viņa, bet arī man ļoti patīk viņš kā mākslinieks, viņa tēls. Manuprāt, ka viņš ir kaut kā spējis turēties pretī kaut kam un palikt tāds. Tāds kāds bija tāds viņš arī? Nu, kad viņš ir mākslinieks. Pats viņš man, nu, protams, viņu personīgi nepazīst, bet tas iespējas, ka viņš spēja noturēt to mugurkaulu un nepadoties tā industrijai tik traki. Tāpēc mēs klausīsimies tevis izvēlēt kompozīciju tieši no Pharrell Williams repertuāra. Tad esmu happy. Jā, par laimīgu dzīvi un par to patiesībā, kad, ko es arī mācos katru dienu novērtēt. Manuprāt, ka tā dziesma ir par to, ka tu esi laimīgs tur, kur tu esi un kad tu esi. Nu ko, pilnīgi vakar finālu frāzē ar viesi. Luīza Šoker ciemos pie mums. Kristīna Luīza Avotiņa pilnā vārdā. Gleznotāja vārdu turpinājumā. Paldies. Tā arī tu saviem darbiem paraksties, Kristīna Luīza Avotiņa. Nu jā. Nav sarežģīti, nav kā Nē, tas notiek? Dabiski. Viss mierīgi. Ar kādu tehniku tas tiek darīts? Ar eļas krāsu, no ļoti smalkotiņu. Bet man reizēm gadās aizmirst to izdarīt, tas man tāds neķis. Jo tas, man liekas, tas jau tāds sīkums bildi ir gatava, ko tu tur vairs. Nu, tā kā. Vēl lik klāt. Nu jā, nē, nu tas tiešām reizēm tā aizmirstās. Un ir bijis tā, ka bilde vairs nav pie manis. Un man zvana, saka, paraksta nav uzklēstas. Kas tad tagad būs? Un tad brauc ciemos un paraksta. Tas ir vēl viens veids, kā nokļūt pie cilvēkiem, kuriem ir tavi darbi. Tā tas viss, nekas nenotiek nejauši dzīvē. Vai tu pēti, kā viņi ir, piemēram, kur viņi ir nolikuši to darbu, kā viņi viņu apkopja vai uztur? Lielākoties ir saudzīga kopšana un tiek novērtēts, jo manuprāt, jebkuru mākslas darbu, ja cilvēks izvēlās, viņš jau apzinās tā vērtību. Un viņš to ir izvēlējis, jo viņš ir nepieciešams. Interjērā, ja mēs runājam par telpas interjēru, kurā vietā vislabāk būtu novietot tavus darbus, tavuprāt? Kurā vietā vislabāk? Viesis tā virtuve. Blakus logam, ne blakus logam. Koridors pie skapiem. Manuprāt, tās telpas ir tik pat dažādas, cik ir cilvēki. Tur, kur pašam cilvēkam ir tā sajūta un sirds liek viņu nolikt. Tā kaut kā, manuprāt. Tavās mājās, kur stāv tavs pirmais darbs no tās izstādes īpašās? Viņš reizēm karājās pie sienas, bet reizēm es viņu paslēpu starp citām bildēm. Viņš tā, man zināmā, sasniedzamā vietā. Tāpēc mēs saprotam, tas ir īpašs darbs tev? Visiem nav jāzina. Visiem nav jāzina. Pareizi ir. Luiza, saka lūdzu mums tā, kur mēs tev varam sakot? Man sakot? Jūs man varat sakot Instagramā. Kā tevi tur sauc? Kristīna Luīza, tas ir tavs privātais konts vai tas tomēr ir? Nē, tas nav privāts konts. Tas ir mākslinieces konts. Tas ir atklāts mākslinieces konts. Redz, mēs tev varam sakot, tur Droši. Arī tava ikdiena, tavi mākslas darbi. Lielākoties tas ir saistīts šīs fotogrāfijas ar manu darbu procesu. Man patīk iemūžināt savus gleznes procesā, kā viņi stop. Un manuprāt, tas arī ir interesanti mūsdienu tā iespēja ielūkoties profesionāli cilvēku ikdienā, kas man pašu arī interesē, kad es piesakojos kādam pavērot, kā top, kā viņš to dara. Un, jā, man aizrauja šādi cilvēki, kas ir kaislīgi savas profesijas tā kā pārstāvji un kas nav saistīts tikai ar māksliniekiem. Runājot par taviem darbiem, kur tos var ikdienā apskatīt? Ikdienā lielākoties pie manas studijā un patiesībā internetu vidē, teiksim, arī Facebookā un Instagramā. Tā kā
nav mums šobrīd Latvijā tādas ļoti daudz šīs mākslas telpas, kur regulāri veidot izstādes. Līdz ar to tas sanāk tā ļoti lokāli dotajā brīdī. Bet arī pa laikam, teiksim, reizi gadā es cenšos uztaisīt vienu personālu izstādi, kas man ir ļoti svarīgs pašai atskaites punkts, un arī parādīt citiem, ko tas izdarījusi. Ja tev būtu sapnis izstādīties, jebkurā no visspicākajām pasaules mākslas galerijām, kurā vietā tas būtu, lai mēs zinām, uz kuriem mums kādreiz būs jārezervē biļeti? Man ļoti patiktu kādu izstādi uztaisīt kādā no Guggenheim muzeja filiālēm. Tas varētu būt, man ļoti patikt Bilbao. Es tur nekad neesmu bijusi. Bilbao? Jā. Wow, ok. Labi. Spānijā, Spānijā. Tas nebūs jāldo pār Atlantijas okeānam. Bet tās būtu tāda, tā būtu tāda ceļojošā izstāde. Pirms viņa būtu Bilbao, tad viņa būtu Ņujorkā un kaut kas arī Venēcijā tika parādīts. Perfekti. Varētu braukt līdzi. Jā. Perfekti. Luiz, mēs vēlam tev visu šo, ko tu tikko teici. Skaļi, to dzirdē ļoti daudz cilvēku un tas viss aizgāja uz visām iespējamajām pusēm. Materializēties uz to pusi. Pareizi ir. Paldies jums. Var just, ka tev arī ārkārtīgi tīk franču kino. Jā, ļoti. Pēdējā dziesmas izvēle visticamāk ir saistīta ar filmu, kur tu esi redzējusi, un tad tev jā. Tā kompozīcija ir iekritusi prātā. Jā, tā ir filma Intouchables ar franču aktieriem. Mīlestības franču kino man ir no bērnības, kad vecāks skatījās franču filmas, visas komēdijas. Man tiesībā, man liekas, franču kino ir dzīves, bez tādu pārspīlējumu. Tur viss ir tā diezgan reāli. Un šī konkrētā dziesma man saistās ar Parīzi. Parīzi man ir mīļa. Un ar mirkli, ka tu pa tukšu Parīzi vai no rīta vai vēl vakarā brauc ar taksi garsēnu. Un tā pilsētā traucās garām. Tad šo mūziku var klausīties. Bet šo dziesmu arī klausīties braucot gar Daugavu, kad ir tukšs. Un smuki riet saula vai lec vai kaut kā tā. Aina ir uz burtu. Paldies, Luiz. Paldies, milzīgs, ka ieradusies šokar viesos paldies pie mums. Jums. Un mēs mēģināsim sekot līdz tavai ikdienai un taviem daļdarbiem. Viņš paldies jums. Lai veicās šī ir Luizes piektā izvēlētā kompozīcija Ludviko Enaudi un dziesma Fly no Intouchables. Tu klausies 5 LV.